Labdien, mīļie skatītāji! Es atkal esmu atgriezusies un atkal esmu izveidojusi jums videoklipu par it kā plaši sastopamu un neaizmirstu slimību kā veibakām. Agrāk gan tā bija gandrīz vai rutīnas saslimšana, tā bija viena no bērnu infekcijas slimībām. Un tagad ir vakcinācija, un tagad saslimšanas biežums ir stipri mazinājies, bet veibakas nekur nav pazudušas, un ar viņām var sastapties. Tāpēc nedaudz pastāstīšu par veibakām. Veibakas ir akūta infekcijas slimība, kuru izraisa varicella zoster vīruss, kas izdalās caur elpceļiem. Tāpēc inficēšanās parasti notiek kontakta ceļā. Varicella zoster vīruss izsauc gan veibakas, gan jostas rozi. Tas ir viens un tas pats vīruss. Par jostas rozi man iepriekš ir videoklips, varat apskatīties. Veibakas norit ar temperatūru, tā var būt gan augsta, gan neliela, var būt trūcis, slikta dūša, galvas sāpes, pazūd apetīte, parādās izsitumi. Izsitumi neparādās pirmajā slimības dienā, bet kaut kur 2., 3. un tie sākumā parādās uz sejas, matainajā daļā, pēc tam uz ķermeņa augšējā daļā, vēders, krūtis, mugura, rokas un beidzot kājas. Izsitumu daudzums ir visvairāk uz sejas, uz matainā daļā, uz ķermeņa un vismazāk ir uz ekstremitātēm. Izsitumi var būt dažādi, viņi var būt daudz un viņi var būt ļoti nedaudz, varbūt pilnīgi daži. Un tāpat tās būs veibakas un arī smagums var būt dažāds. To nosaka daudzi un dažādi faktori. Biežāk slimība beidzas ar pilnīgu izveseļošanās. Kā jau es teicu, es strādājusi infekcijas nodaļā, kur epidēmijas laikā gulēja tikai veibakas slimnieki, pieaugušie cilvēki, un neviens no maniem slimniekiem nenomira. Statistika gan saka, ka ir arī iespēja nomirt. Tas ir tāpat kā no jebkuras slimības. Inkubācijas periods veibakām ir 11 līdz 21 diena. Tas ir laiks kopš inficēšanās līdz pirmo simptomu parādīšanai. Veibakas skaitās ļoti kontagiozas, jeb lipīgas. Ja mājās kāds ir saslimis ar veibakām, tas saslims arī citi, kam nav imunās aizsarga reakcijas. Imunitāte var būt dabiska pēc pārslimošanas, tā ir 100% un var būt mākslīga.